Agenskalna un radošā studija, kas tur notiek un kā par to Ilze Strenga video sižetā, bet pēc tam mēs turpināsim par to stāstu. Te ir arī krītošās ēnas, ja no katra tā priekšmeta iet kaut kādu izteikti, var pat redzēt, viņi ir mīksti, jo apgaismojums ir mīksts, ja? Bet redz, ko var redzēt, ja? kā iet. Ja? Gleznotājs Mārtiņš Krūmiņš Agenskalna radošajā studijā rada piedzīvojumu tiem, kuri iespējams pirmo reizi dzīvē rokās tur gleznotāju otu un paletē sajauc krāsas, lai gleznotu savu pirmo gleznu. Visādākas ir tas, ka viņi ir atnākot pirmajā reizē un sagot, ka viņi neko neprot un ir pārliecināti par to, ka viņi neprot. Ja? Tad, kad tas pirmais darbs ir uztaisīts, tad paši par sevi brīnās, jo tad tiešām to es esmu gleznojis. Ja? Tā kā, nu, un tad, un jā, svarīgi jau nu, dabūt to āķi lūpā, lai viņi atnāk otro reizi. Kas tas ir? Kaut kas īpašs, ko es īstenībā novēlu katram cilvēkam, kurš pat nejūtas īpaši radoši. Es domāju, ka tā ir fantastiska relaksācija. Tas ir pilnīgi kaut kas savādāks, tas ir pilnīgi kaut kas jauns. Cilvēni iespēja izstādē sāc vērtēt, man liekas, citu gleznotāju darbu savādāk, tā nav? Jā, es pat mājās savus gleznus. Tad, kad man Mārtiņš aizrādīja, ka man ir ābols plakans, ne, citrons man bija plakans iepriekšējā zīmējumā, tad es paskatījos, dažs labs slavens gleznotājs, kas man ir mājās, arī tur tā varētu teikt, ka ir plakans, jā. Tā ir, tie raugi savādāk arī mākslas darbs. Jums, man liekas, to nav maigākais darbs, man liekas. Es cenšos. Man bija tumšs sākumā. Jā, man arī sarāja. Par ko? Nu, bija pa tumšs. Tagad cenšos gaišāk, ja mums ir šodien baltā kompozīcija, mums ir tā īpaši. Tas kaut kas savādāks, kā citās reizēs mums bija krāsains, tad šoreiz mums ir viss balts un jācenšās ir ļoti niansēt dabūt baltos toņus. Agenskalna radošā studija piedāvā daudzas radošās iespējas. Arī veidot figūriņus no filca. Es pati pēc savas profesijas esmu gleznotāja. Un tad, kad man piegurst roka lielās bildes gleznot, tad es ņemu adatiņu rokās un taisu rotas. Gundegas nodarbībās arī pieaugušie kļūstot gluži kā bērni, tad, kad viņa rokās izveidoja skaistu figūriņu. Iztēle vajadzīga nedaudz cilvēkiem. Tā jau es priekšā var pastāstīt kaut ko, bet jā, pašiem jāiztēlojās, kā kas varētu izskatīties. Kā no tā pirms? Jā, no viena vilnas pikucīša, ka būtu rodās, varbūt vēl negatavs zaķis.